Re, viss ēters ir te! Iespējams, operatīvās vadības grupā šodien varētu tikt izskatīts jautājums par āra terašu atvēršanu. Ēdināšanas nozares pārstāvi sagaida, ka šis jautājums drīz nokļūs arī valdības sēdes dienas kārtībā, jo ir vairāki nozarē strādājošie, kas nav kvalificējušies valsts atbalstam un kam iespēja atvērt terases esot vitāli svarīga. Uz sarunu šorīt mēs aicinājām ekonomikas ministru Jāni Vitenbergu, kura paša partijiskās piederības maiņa pagājušā nedēļā raisīja nemazums pretrunu, kā arī neziņu par amata saglabāšanu. Un šorīt varēsim viņu izveicāt. Labrīt! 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 Acīmredzam, amatā šobrīd jūs esat palicis, lai arī KPVLV valde bija pret Saeimas frakcijas deputāti, kā jau ziņojām savukārt neiebilda. Ministra prezidents Krišāns Kariņš bija norādījis, ka būtu partijām pašām jāvienojas, acīmredzot tur kādas iespējas to ir izdarīt, lai gan no tas portfeļu skaits it kā KPVLV teoretiski mazāks kļūst. Kā jūs teiktu, cik stabili ir jūsu zem kājām vai krēsls šobrīd kā ekonomikas ministram? Ļoti labs jautājums un varbūt pat nedaudz grūti komentēt, jo tas arī atkarīgs, protams, no premjera un visas koalīcijas kopumā. Ja? Tā kā esmu veicis tā kā partijas maiņu un šodien arī Nacionāla apvienība izskatīs man iesniegumu. Ceru, ka es tikšu uzņemts šajā partijā un tas būs tāds labs sākums labai un ilgstošai sadarbībai. Ja? Kas attiecas uz tām peripētijām varbūt un attiecībām, jā, tad jāatgādina, ka KPVLV frakcija, vai tas nav tāda, kā tā bija sākumā, ja, kad tik varbūt dalīt šī amata un tik panākt šīs vienošanās, tie bija 16 Saeimas deputāti, tad šobrīd tas skaits ir sarucis jau gandrīz uz pusi, un tie balsojumi vienmēr, nevienmēr ir tāda, uz kuriem var paļauties koalīcija. Ja, tā kā, un šī daļa no deputātiem, kas atbalsta koalīciju, ir pauduši atbalsta arī man kā ministram, tā kā es uzskatu, ka iesāktie darbi ir jāturpina, un tas, ka esmu lēmis savu nākotni, un savas kā sadarbības partneris izvēlēties Nacionālo apvienību, tam nevajadzētu būt par šķērslim, lai man sodītu un zaudēt šo amatu. Starp citu, intervijā neatkarīgajā šorīt mēs lasām, ka piederība šai partijai, proti Nacionālo apvienībai, sniegtu plašāku atbalstu ministra mērķu sasniegšanai. Vai tas nozīmē, ka teiksim, tā arī atstāt KPVLV ir tāds savā ziņā krīzes vadības trūkumu veicināts lēmums bijis? Nē, es šeit vairāk domāju to, ka pie šīs maiņas un sadarbības, manas sadarbības ar Nacionālo apvienību būtu lielāk ieguvēji gan valsts iedzīvotāji, gan arī visi uzņēmēji, ja, jo nav noslēpums, ka Nacionālā apvienība viņa pastāvušīm stabilajām vērtībām ir bijuši vērtības sardzē, ja, un neviens nešaubās par viņu spēju satunies, caursist dažādas svarīgas lēmumus un tāda aizmugurušajā, Covid laikā, es domāju, man ir ļoti, ļoti nepieciešama un tās iestrādnes, kas mums ir bijušas un sadarbība pie dažādu jautājumu izskatīšanas un tālākas virzīšanas, es domāju, tikai uzlabosies un, kā jau teicu, tur ieguvēja mums visu. No savā ziņā stiprāk aizmuguri, tas ir tas, ko jūs arī sakāt, jā. Jā, un pavisam īsi vēl pirms turpinam pie darbiem, vai ir kaut kāds zināms termiņš, tā teikt, premjers arī teicis, tieciet paši galā, kad būs pavisam skaidrs, vai tad jūs paliekat šajā amatā vai nepaliekat šajā amatā. Cik jums pašam zināms par to? Jā, cik pašam zināms? Grūti prognozēt, tas, ka, es domāju, katrs ministrs un koalīcija ir tik spēcīga, cik spēcīgs ir atbalsts konkrētajam virknējumam Saeimā, ja, un tad Saeimas deputāta frakcija man bija izsaukusi un izstāstīja par situāciju, kā es to redzu, un par to, ka, es to joprojām būšu arī lojāls pret savu iepriekšējo partiju, pret tās biedriem un Saeimas deputātiem, ja, tā kā esmu gatavs strādāt un palīdzēt, bija frakcijas balsojums, kurš lēma par to, ka atbalstīt mani kā ministru, neatkarīgi no tā, kad es izlēmu mainīt šīs politiskās partijas. Sekosim tam līdzi, jā. Tagad ķersimies pie tiem darbiem, kas, protams, jāturpina veikt paralēli visām šīm peripētijām. Kā jūs šobrīd raksturotu situāciju ar uzņēmējiem, ar atbalstu? Mēs zinām, premjers devis signāls, ka kaut kādam atbalstam būtu jādomā par to, ka tam ir jābeidzas. Vai ir zināms, kas turpināsies, kas neturpināsies arī pēc jūnija un kā kopumā uz to uzņēmēji reaģē un raugās? Mans uzskats ir, ja turpinās dažādi ierobežojumi un tāda vēl aizvien ir, un nav tādas konkrētas skaidrības, ka tie varētu tikt izbeigt, kad šim atbalstam noteikti ir jāturpinās, jo kā gan savādāk uzņēmējiem, mēs spētu izskaidrot, vai uzņēmējs spētu pastāvēt, ja viņiem
ilgāk kā pusgadu ir liekt darbību dažādi jomu uzņēmumiem, ja, un bez atbalsta tad mēs vienkārši viņus pakļautu, es nezinu, nu, bankrotiem bojājai, ja, un to šajā brīdī nevarētu, es domāju, pieļaut. Ja. Un atbalsta, kas šobrīd aizvien turpinās, un tie ir kompleksi risinājumi, gan atbalsta pašiem uzņēmējiem, gan darbiniekiem, mēs ar Finanšu ministriju šobrīd skaņojam un virzīsim arī grozījumus, lai varētu palicēties varbūt tās, cilvēku un uzņēmēju grupas, kurš līdz šim izkrita, ja, tā kā pēdējais tāds programmas uzlabojums, es gribētu teikt, arī šiem apgrozāmajiem līdzekļiem, ja, un redzam, ka nu, tās summas tāpat ir gana liels, ja, kas katru mēnesi tiek uzņēmējiem izmaksāts, un tad salīdzinot jau nu, tad šie pirmie mēneši šajā gadā ir pārsniegti jau atbalsta intensitātē visu iepriekšējo gadu kopumā, un pēc tā atbalsta lieluma mēs esam vien no lielākajiem atbalstītājiem Eiropas Savienībā, jo nu, aizvien mums arī ierobežojumi ir gan plaši. Redzam, ko dara Igaunija un Lietuva par spīti saslimstības rādītājiem, kas ir lielāki nekā Latvijā. Viņi nu, strādā ar šīm tautsainiecības nozarēm, meklē risinājumus, lai šīs nozares varētu ierobežotos apstākļos atsākt darbu. Tas ir tas, ko mēs kā ministri esam visu laiku darījuši, ja, un nevienmēr tas ir izdevies, taču nu, šodien es tomēr ceru, ka mēs panāksim vienošanos, un, kā jau minējāt, šodien ir operatīvā vadības grupa, otrdien ir valdības sēde, ja, un ir pagājuši jau vairāk kā 3 nedēļas kopš spēkā šie nu, ierobežojumi. Mhm. Par terasēm, starp citu arī tūdaļ, bet es tomēr pie jūs iepriekš teiktā, vai es pareizi nolasīju no dzirdētā, ka jūs arī savā ziņā piekrītat premjeram, ka kādai daļai uzņēmumu šīs atbalsts būtu nu, tā kā pienācis, ka tam būtu jābeidzas, jo tas ir bijis gana plašs un iespējams, ka saglabāt vajadzētu selektīvi tikai visvairāk cietušajiem, un ja jā, tad kā tad tā selekcijas? Jā, es tam piekrītu, mēs esam nu, detalizēti izvērtējuši šīs programmas, un sākotnēji bija svarīgi, ka mēs nezinājām, kā ekonomikas ministrija, kas notiks nākamajā nedēļā, kuras nozares tiks ierobežotas vai tās tiks slēgts, ja, un bija svarīgi tāds visaptvarošs atbalsts, neatkarīgi no konkrētās nozares, kurā uzņēmums strādā, ja viņš ir ciets, ir krits apgrozījums, viņam bija iespēja kvalificēties, ja. Un veicot tādu, nu, detalizētu izpēti, redzam, kad ir nozares, ja, kas kvalificējās un iet pēc šī atbalsta, kaut nu, viņu darbība nebūtu nav ierobežota. Vēl vairāk, ka valsts ir savas atbalsta programmās un ar dažādiem mehānismiem tieši ir likus uzsvaru šo nozaru attīstīšanu. Ja, un ja šajā laikā šie uzņēmumi ir ar apgrozījumu kritumu, tad viņi īsti nespēja konkrēti esošajos apstākļos. Un es uzskatu, ka šīs nozares, kā piemēram būvniecība vai tehnoloģija nozares IKT, nu, šajā laikā nebūtu atbalstāms. Tas uzsvars vairāk jāliek tieši uz nozarēm, kuras ir aizvērts pavisam vai daļai ierobežots. Tad princips pēc nozarēm, nevis tik atsevišķus uzņēmumus, bet sākotnēji, tā kā arī pašā sākumā tas bija, iedodam kaut kādu luksaforu, nosciet luksaforu nozarēm, vai ne? Atbalstam. Nu, mums bija diskusija, atceros jau iepriekšējā gada izskaņā, kad bija virkni šie ierobežojumi stājās spēkā, kā tad palīdzēt pēc konkrētiem profesiju un šiem nozaru kodiem. Ja, vai, un tad diskusija bija gan spraiga, bet tik panāk vienošanās no mūsu puses, kas bija labs signāls, kad ir iespēja kvalificēties visiem, visi nozaru uzņēmumiem, kuriem ir šīs problēmas. Ja, un tad šajā brīdī, ja ir kādi atvieglojumi, ja, vai ir iespēja biznesam strādāt, nu, tad arī nu, atbalsts, protams, viņu šādā intensitātē uzturēt visu laiku vai mūžīgi, tas nav iespējams. Un, kā pauda arī Finanšu ministrija, tad šis aizņemtās naudas slieksnis vai barjeri, kas sākotnēji bija norādīta 50% no IKP, viņš strauji tuvojās, un mums ir jāveic, jāskatās, kā mēs varētu liederīgāk būt un mērķētāk šos līdzekļus izlietot. Mm-hmm. Vēl viens būtisks jautājums, kuru arī jūs jau sākāt ieskicēt, proti par ārā terašu atvēršanu. Ir tāda cerība, ka jau arī valdībā šodien tas varētu tikt skatīts. Varbūt, lai cilvēkiem būtu skaidrs, kādi visticamāk būtu tie nosacījumi, cik cilvēku, cik lielā apjomā kopumā, ko jūs piedāvāsiet, uz kādu risinājumu iet. Un tad, man liekas, ka iepriekš bija cerība, ka jau no 28. aprīļa tas varētu sākt strādāt. Šobrīd skaidrs droši vien, ka tas nav iespējams. Kad varētu būt tas datums, kad šie nosacījumi stātos spēkā pie pozitīvu valdības lēmumu? Nu, atgādināšu, ka šis scenārijs jau ir izstrādāts gan sena kopā ar nozari, ka iespēja saņemt šo pakalpojumu ārtelpās terasēs, ja ir virkne uzņēmēji, ēdinātāji, kuriem nav nekādas problēmas nodrošināt šādu pakalpojumu. Un šī līdz sniegšana ēdienu šajos plasmas traukos, es domāju, ir
ir šajā brīdī, kad ir atnācis pavasars, ir jānoslēdz un redzam, ka arī lietuvieši un igauņi to dara. Un tas mūsu piedāvājums ir apstiprināts valdībā, taču nebija panākt vienošanās par datumu. Un mēs tomēr gribētu, ka tā diskusija šodien sāks OVG grupā un rīt valdība varētu arī apstiprināt, jo, kā jau teica, lietuvieši igauņi atļauj šādu pakalpojumu saņemt ārtelpās un kādēļ gan mēs to nevarētu darīt, jo es uzskatu, tas varēja notikt jau šajā pirmajā solī, ja ģimene var sēdēt mājās pie viena galda, kāpēc viņi nevar iziet ārā un apsēsties, nezinu, svaigā gaisā un ievērojot visu drošības prasības šo normu saņemt. Un mūsu piedāvājums ir, ka pie viena galda sēž nevairāk kā 4 cilvēki, 2 mājsaimniecības galda ir savstarpēji atdalīta ar aizsargu šīm barjerām, sienām vai arī 2 metri atrodas viens no otra. Ja? Tad arī pēc katra apmeklētāja galds tiek dezinficēts. Tā kā līdzīgs modelis, kā bija arī vasarā, ja? Un ēdinātāji ir tam gatavi, viņi ir pauduši gatavību ievērot arī visu šīs prasības, tikai nu, ļaujiet vismaz ierobežotos apstākļos pēc strādāt. Un ēdinātāji jau nav vienīgie, par kuriem vēl aizvien notiek diskusijas un cīņa. Tie paši tirdzniecības centri, ja, tad skaistumkopšanas nozare vēl aizvien ir ievērojama šī netaisnība, ka daļa no nozares nevar strādāt, ja, bet medicīnas iestādē šī nozares daļa drīz strādāt. Un sanāk tāds kā kalambūts, ka cilvēks var strādāt medicīnas iestādē, bet ar šo pašu medicīnas darbinieku diplomu, ja savā praksē viņš to nevar darīt. Un arī šeit cilvēki vairāk kā pusgadu liek darbību. Ja, un, tas kalambūrs ir kā zināms, diezgan daudz ir apspriests, bet kas tad tā labā tiek darīts vai tiks darīts? Es saprotu, ka ekonomikas ministrija arī iepriekš ir iestājusies par to, ka būtu tas uz vienlīdzīgiem pamatiem jāveido. Ko tad saka koalīcijas partneri? Kāds ir perspektīvais valdības lēmums šajā jautājumā par skaistumkopšanas nozari, piemēram? Ja, nu, neslēpšu, ka pagājušā nedēļa bija no epidemiologa puses diezgan kritiska attieksme pret mūsu šiem priekšlikumiem, taču nu, mēs vēlreiz mēģināsim stāstīt un arī nozari to dara dažādām akcijām, ka drošos apstākļos un ievērot visas prasības tiešām ir iespējams salāgot šīs epidemioloģiskās normas un tautsaimniecības vajadzības, ja, jo, nu, kā jau teicu, mužīgi nebūs iespējams šo atbalstu tādā intensitātē nodrošināt un ir jārada šis balanss starp iespēju strādāt un atbalstīt uzņēmējus. Par tirdzniecības centriem arī pieminējāt, tur gaisa kvalitātes aspektu pašu centri ir uzsvēruši, ka tā viņiem esot krietni labāk nekā kaut kādos atsevišķos veikalos, kas ir mazāk iespējams saspiestāki ar atsevišķu ieju, kas darbojas jau, kam ir dota atļauja uzsākt, atsākt darbību. Kā būs ar šo centru? Nu, es pieļauju arī, zinām, ar lobiju, jāteic, aicinājumu valdības līmenī dot atbalstu šai iniciatīvai, ka tirdzniecības centri ar platību virs 7000 kvadrātmetru arī varētu darboties tieši tāpēc, ka nu, tas palīdzētu mazināt noteiktu cilvēku koncentrēšanos sablīvējumus citos veikalos. Nu, iepriekš arī šie soļi, kad tika OVG grupā izstrādāt tirdzniecības centra darbība, bija atļauta tā kā iestrādāt šajā otrajā solī, par kuru mēs arī tad šodien lemsim. Un, nu, es domāju, ka tirdzniecības centri arī bija viena no tiem pirmajiem, kas nāca uz ministriju un bija gatava kompromisiem, un viņi arī savus mājasdarbus ir izpildījuši. Ja, tikai viņiem ir ieviesti šīs viedās uzskaites sistēmas, lai redzētu, cik konkrēti atrodas cilvēki tirdzniecības centrā esošajā brīdī, lai nebūtu šīs drūzmes. Un, nu, es tiešām uzskatu, ka pie tādas esošā regulējums, droši tirdzniecības regulējums, arī tirdzniecības centri varētu sākt darbu. Tad vispārinot jūsu minētās šajā intervijā regulējuma šķautnes, var teikt, ka šobrīd runa valdībai sēdē lemjot būs kopumā par otro soli, ja? Kaut kā tā. Jā, tā arī iepriekš ir bijis, ka paiet 3 nedēļas un lemj par tālāko rīcību. Tas ir pietiekams laiks, kā norāda epidemiologi, kad ir iespējams izvērtēt, vai šie konkrētie ierobežojumi modeļu maiņas ir ietekmējusi, saslimstība nav ietekmējusi. Ja redzam, ka saslimstības rādītāji nekrīt, bet arī strauji neaug. Un es uzskatu, ka tāda nu, situācija, kamēr vēl aizvien mēs esam lejas galā Eiropas Savienībā vakcinēšanās jomā, nu, mēs nevaram gaidīt mēnesi, 2-3, ja, tā kā ir jāļauj iespēju uzņēmumiem nezaudēt šo vēlmi strādāt jau, un, lai nepazūd uzņēmēt gēns un tādās nozarēs, kur tiešām ir cilvēki ietilpīgs nozars, uzņēmē paši uztraucās, kad darbinieki aizplūst, un viņi pēc tam vienkārši nevarēs atsākt darbību, ja šī pauze būs vēl ilgāka.